Daugavpilī ir 452 ielas, un tikai 7 no tām nes latviešu kultūras darbinieku vārdus. Pērn biedrība publiskās atmiņas centrs aicināja Daugavpilī likvidēt 15 ielu nosaukumus, kas saistās ar padomju laiku, piemēram, Puškina un Oškalna ielas. Otrkārt, pat ja privātpersonas nezin, kas bija Otomārs Oškalna, tad visu šī sarkanarmijas partizāņu komanda. Ielu pārdēviešana ir nepieciešams process, kā simboliska varas interakcija, lai Latvijas republika parādītu, ka šeit nebūs auklēšanās ar komunistiem un rašistiem. Gada laikā Daugavpils nav lēmusi ne par vienas ielas pārdevēšanu. Viens no iemesliem ir tas, ka vietējie iedzīvotāji, kur liela daļa ir krieviski runājuši, to nepieprasa, vai arī daļa sabiedrības, kurā šis jautājums ir vienaldzīgs. Kas Puškina vainas? Dzejnieks. Šitais ten rakstnieks bija, to tu kā neizsaka neko, bet to pārējām nemāku pateikt, tā kā netraucētu. Ja ti lišņi dēļi, pažālstā, pusi miņājiet, a ja ti net, nu, pusi miņājiet, ja ti esi vazmūžnes, finansi pozvolējiet, ne bez razinas. Man ir ļoti žāl, ka 90. gados mēs neizdarījām to, kas ir jāizdara. Piemēram, dzirdēju vakar braucot sabiedriskajā transportā Daugavpilī krieviski runājošie puiši smējās par Groģņas ielu. Ja krieviski runājošie puiši smējas par tādu ielu Groģņa, tad man liekas, nu, ko mēs tad tūļājamies? Tūlīt būs 10 gada precīzi, kopš sācis gašu. Tie gadi ir notrālināti. Latvijā necīnoties par krusi. Tikmēr domes priekšsēdētājiem šķiet, ka šī pašvaldība bijusi viena no pirmajām, kura savulaik ir mainījusi režīmu slavinošo ielu nosaukumus, un tagad nevienas tādas ielas vairs neesot. Pašvaldība jau ir lēmusi gadu iepriekš, ka nekāda maiņai pamata nav, vēl jau vairāk šobrīd, cik es nobrotu, viņi diskutē par Ziļinska ielas nosaukumu nomaiņu, Strādnieku ielas nomaiņu un Ošakalna ielas nomaiņu. Nu, pamata tam nav. Publiskās atmiņas centrs norāda, ka bez Daugavpils vēl ir vairākas šādas pašvaldības, kuras spītējas un nosaukumus nemaina – Rēzekne, Ventspils un Jūrmala. Konkrēts likums atvieglotu finansējumu, jo valsts budžeta cek izmaksas pašvaldībām privātpersonām. Otrkārt, konkrēts likums atvieglotu diskusijas, jo būtu vienkāršība un skaidrība. Tomēr parlamentā iesniegtais likumprojekts, kas paredzēja komunistiskā režīma un rusifikācijas gaitā piešķirto ielu nosaukumu nomaiņu, ir iestrēdzis uz nezināmu laiku. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.